Horeogrāfa Dace Adviljone šobrīd izbauda savu dzīves sapni. Viņai uzticēts gods būt par vispārējo dziesmu un deju svētku skatuviskās dejas lielkoncerta Balts māksliniecisko vadītāju. Tas ir ļoti satraucoši, jo tu nekad nezini, kā tas izveidosies, kā tas izskatīsies, to, ko tu esi tajā galvā izdomājis un izskaidrojis. Vai tiešām aizies, vai tiešām uzspēs, vai tas labi izskatīsies. Bet tas ir ļoti satraucoši, bet fēni, ļoti fēni. Daces ceļš līdz dejai neizbēgam aizsācies jau no bērnības. Nebija cits izvēles, absolūti nebija, ne. Jāsaka, es nāku no tādas dejiskas ģimenes, jo man ir māmiņa, ir Baiba Šteine, kas ir Ilgadejas zelta cietiņa vadītāja. Un tātad man deja jau ir kopš agras bērnības. Pati dejoju, tad sāku mācīt, un tā kā esmu arī beigusi augstskolu. Dace stāsta, ka visa viņas dzīve paiet vienā dejā. Šīs lietas ir kopā savītas līdz pašām saknēm. Ikdienas lielāko daļu aizņem pienākumu deju kolektīvos Zelta Sietiņš un Rotaļa. Viņa arī palīdz dejot Limbaržu puses bērniem un ir novada virsvadītāja Rīgā. Tikko, kā sākās teksts, kā jums tiek atbrīvot ceļš, un jūs nākat iekšā. Es atvainojos, kad jūs sāksiet iet uz sāniem, ko? Stingra, viņa noteikti, viņa zina, ko vajag, un viņa no to arī no mums dabū ārā, bet tajā pašā laikā viņa ir jauks cilvēks. Mēs viņai rūpam, bet viņa arī vēlas no mums gūt panākumus, un viņa ir, manuprāt, atradusi to balansu, ko vajag, lai būtu panākumi, bet tajā pašā laikā, lai būtu tā ģimeniskā sajūta un vispārējais, ko vajag kolektīvā. Dace ir lieliska deju skolotāja, viņa māk strādāt lieliski gan ar bērniem, gan ar pieaugušajiem. Mums ir ļoti liels gods ar viņu būt kopā kā ar kolektīvu vadītāju. Un visvairāk man patīk, ka Dace taisa jaunas choreogrāfijas, arī gan bērniem, gan pieaugušajiem. Viņai tās lieliskas sanāk, un mēs ceram, ka drīzumā atkal būs kāda jauna deja, un mēs varēsim kopā skaist kā kolektīvs dejot. Lielkoncertu Balts Dace sauc par savu īpašu izloloto bērnu. Kā mākslinieckā vadītāja bijusi klāta visos tā tapšanas posmos, no idejas dzimšanas līdz koncertam publikas priekšā. Izbaudu šo deju svētkus ar pilnu krūti. Tagad redzēt to, ka tas ir piedzimis un tagad tas viss ir, tas ir nu, tā laikam tā augstākā laimes sajūta. Droši vien, ka šis būs viens no lielākajiem maniem deju svētkutiem, tiem punktiem. Tas ir sapnis, kas ir piepildījies, un tas ir mans izsapņotais. Jā. Lielkoncerts Balts jau ir izdejots, bet Dacei šie dziesmu un deju svētki vēl nav galā. Viņa ir atbildīga par horeogrāfiju Mežaparka estrādē, un viņai uzticēts virsvadītājs gods dejai Alsuņģietes deju lielusvedumā Mūžīgais dzinējs Daugavas stadionā. Uldis Birziņš, Artēms Kočarjans, Latvijas Tele.